Šī būs zaļā vide. Tik ļoti, ļoti zaļa, ka pat vētrā nogāztie koki sagūluši izstāžu zālē un nokrāsoti zaļi, atstājot vien mazu saplīšus ar mīzu, lai būtu iespēja pētīt un minēt, kas tas par koku. Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā top interaktīva izstāde mazajiem skatītājiem – zaļš un vēl zaļāks. Pirmais, ko mēs aicinām ievērot, ir tas, ka mākslas darbi ir nolaidušies mazliet zemāk pie mazo apmeklētāju acīm tuvāk. Tas kopējais mākslas piedāvājums šeit aptver vairāk vai mazāk 20. Gadsimtu. Mākslas ekspozīcija, kas šeit ir tas pamats, no kā mēs esam iedvesmojušies arī tālāk tai pārējai izstādes koncepcijai un idejai. Šoreiz mēs sasaistām kopā gan dabas procesus, gan ilgtspējas jautājumus, gan ekoloģiju, gan dabas aizsardzību. Protams, to visu papildinām ar interaktivitāti, ne tikai šis izglītojošais aspekts, bet arī piedalīšanās. Izstādes mākslinieciskās koncepcijas autors, dizainers Artūrs Anāls, stāsta, ka izstāde atklās laika plūdumu, jo mākslas darbi rāda pagātni, bet svarīgi runāt par to, kas notiek dabā arī tagad un sniegt ieskatu nākotnē. Mēs parādām to, ka daba ir spēks, ka tā ir spēcīgāk nekā mēs. Cilvēks šajā telpā pazūd, viņš ieiet kaut kādā ziņā citā vidē, jo tiešām tais pilgt zaļš. Tā ir mūsdienu vide, tā ir digitālā vide. Viena no instalācijām ir šie baļķi, kas ir 14 dažādi koki. Tie koki ir nokrāsoti zaļā krāsā. Līdz ar to viņiem pazūd faktūra, tekstūra, krāsa. Un tas ir tas, kas notiek digitālajā vidē. Papildus būs iespēja uzzināt, no kurienes rodas krāsa. Krāsa gleznās jau nenāk no tūbiņas, viņa nāk no dabas. Tie ir rieži, tās ir ķīmijas, tie ir metāli. Un mēs parādām, no kurienes katrs pigments nāk, kas ir atrodams vienām no gleznām. Un mēs aprakstam stāstu, kur viņi agrāk pielietoja. Atsīgākie skatītāji Latvijas Nacionālajā mākslas muzejā varēs meklēt, kur notupusies zaļā vārna. Bet visi tehnoloģiju mīļotāji ieiet zaļajā ekrāna telpā un nokļūt citā realitātē. Aneta Lesīte, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.